nav, kas ir izdomāts, piemēram, nezinu, pat nosaukšu grāmatu. Kad ir gan telefoni, gan datori, gan visas pārējās lietas, un protams, ka tas arī ļoti tas... Un, teiksim, sākt apzināties to, ka arī muižas, kaut gan tā ir varbūt tāda vācu kultūras izpausme, ja, bet tā tomēr ir Latvijas kultūra vides vērtība. Un tad Imants Ziedonis toreiz aicināja glābt muižas, tas ir 1988. Gads, un mēs arī tā kā atsaucāmies, un mums likās ļoti skaisti šī doma.